Leģendārā grupa Menuet šogad svin 55 gadu jubileju, un tā tiks ieskandināta jau pēc pāris dienām, 11. Augustā ar koncertu Jelgavā, un tam sekos uzstāšanās Liepājā, Ventspilī, Jēkabpilī un citviet Latvijā līdz pat novembra beigām. Kā viņi paši ir noskaņojušies zīmīgā grupas pastāvēšanas gadu skaitļa atzīmēšanai uz skatuves, mums ir iespēja redzēt un arī dzirdēt Menuet rīt izbraukumu sastāvu, kurš ieradies pie mums ciemos. Labrīt! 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 Jums ir variācijas sastāvā, bet paldies par šo diezgan kuplo arī rīta izbraukumu sastāvu. Kā jūs paši skaņojaties šeit tikšanās brīdim ar publiku? Jo, kā mēs zinām, tie, kas zina, pazīst un jūt līdzi jau gadu desmitiem jūsu melodijām, es domāju, jūs ieraudzīt, ka Menuet uz skatuves, tie jau vien ir svētki. Kā jūs paši to sagaidāt? Mums ir svētki, jā. Cerams arī, kad mūsu klausītājiem tie būs svētki. 55 gadi tas nav maz. Mēs jūtamies labi, mēs jūtamies veseli, mēs jūtamies jautri, priecīgi. Un cerams, kad mūsu koncerti būs pārpildīti. Tas varbūt tā kā tāds skarbs joks skan, bet nav tā, ka jau pie šī stāža un pie šīs jubilejas jau tas jau vien ir notikums, ka visi var būt savākties uz skatuves un skatītājiem svēt, ka jūs tu vien tur esat, neatkarīgi no tā, ko jūs vispār tur darat uz skatuves. Tas ir liels notikums, jā. Un es pateikšu tā, kad ir tāda lieta, kad rokeri noveco daudz vēlāk. Tad, ja, piemēram, man būtu 90 gadi tagad, tad es justos kā 60 gadi. Es par to vispār nešaubinies. Patiesībā spožākās pasaules zvaigznes to arī ar savu piemēru pienādi. Jūs arī esat spožākās zvaigznes. Un ir liels gods būt par vesāko koncertējošo grupu Latvijā. Adrien, jūs nesen vienā žurnālā intervijā arī stāstījāt par šo smalko Menuet nosaukumu izvēli, kas pēc tam atbruņoja visus cenzors. Kā tu pārmetīs, vai ne? Tik neatrāls skaists un skanīgs nosaukums. Jā. Teiksim, ne pie kā neko piesieties. Ko šis nosaukums, kā tas vibrē jūsos pašo šajā brīdī, 55 gadus kopš grupas izveides? Ko Viņš nozīmē, jau sen nevibrē kā senā deja. Viņš jau sen vibrē kā mūsu kopā saistošs. Jā, mūsu kopā saistošs vārds. Kas mums visiem, kas katrs ir aizgājis pa savu dzīves ceļu, liek kopā sanākot, būt vienotiem. Par citu, jūs jau pieminējāt oficiāli vecākā grupa. Jā, par to visu cieņot. Pilnīgi noteikti, jums kā oficiāli vecākai grupai, jūs varat drošāk par visiem atļauties vai nu pakritizēt, vai nu paslavēt. Un mēs prātojām, kas no šā brīža tādiem strāvojumiem Latvijas mūzikā jums šķiet, ievērības, atzinības vērts? Ir vairāki jaunie talanti, kurus mēs arī klausamies un zinām, kas arī, tā teikt, radušies kaut kādā ziņā mūsu vidē. Piemēram, grupa instrumenti, es sekoju līdzi, es eju uz tiem koncertiem. Man ļoti patīk, ko viņi dara, kā tas notiek, kā viņi... Bet faktiski pamatā jau arī ir tas, ka viņi ir uzauguši ar Menuet mūzika, pērkonu mūziku, un es domāju, tur viss labi redzams šajā konkrētajā. Man skolniec Māru man arī ļoti tā teikt, iepriecina ar savām kompozīcijām astronauti. Es domāju, ka varat kaut atlasēm palūkoties. Pēcticība mums ir nodrošināta zināmā mērā. Tagad arī daudzi spēlēju šos muziku no Elpojiet dzīvi, no šīs te filmas, un lai viņiem veicās, jo tik un tā viņiem mūs nepārspēja. Par to vispār nav jautājums. Par jūsu 55 gadus koncertiem, ko jūs esat izsījājuši īsumā? Kas būs tas satvars? Es saprotu, ka labākais no labākā, bet vai kaut ko īpaši piezīmēt? Jā, principā ir tā, ka mēs sadalīsim šo programmu tā kā pa posmiem un ar tiem spilgtākajiem mirkļiem, pilnīgi sākot no savas pastāvēšanas sākuma no savas bērnības. Būs Adriāna pirmais skaņdarbs, mans pirmais skaņdarbs, ko mēs paši rakstījām grupai Menuets. Un tādā veidā mēs... Pirmais Leona Briežu vārdiem komponētā Aiziet saule, rock balāde. Jā, katrā ziņā ar to mēs arī domājam koncertu sākt un lēnā garā iet uz priekšu. Koncerts būs divdaļīgs. Pirmā daļa varbūt tāda nedaudz nopietnāka, bet
Otrā daļa būs noteikti līdziedamās dziesmas, labi pazīstamās Imanta Kalniņa dziesmas. Un ceram uz klausītāju atsaucību. Ar ko šorīt pagodināsiet mūsu skatītājus? Nu, mēs varētu nospēlēt ļoti atbilstošu dziesmu mums. Jautrā dziesmiņa. Imants Kalniņš, Viktors Kalniņš. No visgadi aizskan zvani atnāk mūš. No visgadi aizskan zvani atnāk mūš. Rekur muzikanti spēlē manu mūžu. Viss, kas labs, viss, kas slikts, tas mans mūžs. Laikam pāri nodarīs, kādreiz būšu. Vai jūs zināt, kas sirdi mans, saulīt lielā gabalā? Atnāc rītu, paliec dihānu, nebrojā vakarā. Tu tā labā, tu tā sliktā, tu mans mūžs. Gan jau kādreiz sapratusi, tu to būsi. Visi kopā! Vai jūs zināt, kas sirdī mans, saulīt lielā gabalā? Atnāc rītu, paliec dihānu, neprojā vakarā. Viss, kas bijis, viss, kas nav, tas mans mūžs. Ja es neesmu vēl bijis, tad es būšu. Ētrain aplausi! Paldies! 55 reizes mums jāplaukšķina, bet tik daudz laika mums laikam šorīt nebūs. 55 gadu jubilejas koncertu turnē Grupa Menuets, oficiāli atsākais ansambles grupa, pareizāk sakot Latvijā. Un jau 11. augustā parīt Jelgavā sāksies viņu koncertu turnē līdz pat novembra beigām, kas arī risināsies šo skaisto jubilēju.